Ar motociklu un automašīnu parādu Doblē aizsākās pirmās vīru dienas. Šeit vienkopis bija gan mūsdienīga automobīļa, gan pagājušā gadsimta vidū ražotas mašīnas. Tostarp arī kāds Zaporožets, kurš veiksmīgi pieveicis gandrīz 100 km garo ceļu no Kandavas. Nu, pārsvarā sestdienās, svētdienās. Nu, svētdienas autiši, kā teikt, izklēdēm. Ikdienā parasti nebrauc. Tur, ja brauc ar šādu mašīnu, tad visu skatu uz tevi. Tā vienmēr ir. Pavisam Doblē ieradušies vairāk nekā 30 visdažādākā vecuma spēkratu, kuras vadīja gan profesionāli sportisti, gan vienkārši tehnikas mīļotāji. Daudz īpašnieki joprojām lepojas ar visām ordinālajām detaļām savos spēkratos, taču bija arī interesanti risinājumi. Interesantākais ir viens žigulīts, kuram ir ielikts Audi motors iekšā. Krievu žigulīts, kuram ir jau jaunāks paudzes savienots vācu un krievu tehnoloģijas. Kad visi auto apskatīti un īpašnieki pārspieduši jaunākās tendences un iespējas, ik viens varēja piedalīties veiklības braucienos. Un te nu klātsošie varēja pārliecināties, ka galvenais ir profesionālitāte, nevis zirga spēka. Pieredzējušies autosportists Andris Empels uzskatām pierādīja, ka vairāk nekā 40 gadus vecā Volga joprojām ir tikpat graciosa kā senāk, un tikpat uzticams joprojām ir neviens viens sacensības pieredzējušais žigulīts. Viņa prāt šādi veiklības braucieni būtu jāorganizē daudz biežāk un īpaši noderīgi tie būtu jaunajiem autovadītājiem. Noteikti. Piemēram, tagad pat izbraukt čūsku atpakaļgaitā, tas tas pats, kas mājās garažā iebraukt normāli. Nu. Tas jāmāk, jākon, nu, jājūt mašīnas gabarīti, pa dēli pārbraukt pāri. Tas tas pats, kas neiebraukt bedrē ar labajiem ritiņiem. Pasākuma organizatori iecerējuši, ka vīru dienas Doblē turmāk kļūst par tradīciju, un nākamreiz soli, ka spēkiem mēroties un atmiņās kavēties, varēs arī tie, kuri sportistu gaitas jau beiguši.